Labdien, jaunieši! Šodien mums ir jauna nodarbība, deju nodarbība. Ārā spīd saulīte, skaists laiks. Es ceru, ka jums visiem ļoti labs noskaņojums. Šodien mēs padejosim lēnu valsi un padejosim jaunus soļus. Jūs visi, lielākā daļa, es pieļauju, ka lielākā daļa, jūs protat dejot griezienu pa labi, griezienu pa kreisi, pamatsolīšus gan ar labo pēdu, gan ar kreiso pēdu, un protat arī savienot kopā, lai dejotu apkārt zālē. Abus griezienus, gan griezienus pa labi, gan griezienus pa kreisi. Šodien mēs iemācīsimies jaunu figūru. Šo figūru parasti dejo zāles stūrīšos. Dziļi stūri ne, bet tad, kad jūs nodejojat, pieņemsim, gar vienu malu, pieņemsim, gar garu malu, jūs dejojat griezienus valsi, un jūs izdejojat visu garu malu, un tad jums šī gara mala maina virzienu uz otru malu, uz īso malu. Un tad parasti malas beigās nodejo vilcināšanās solīti, viņš tur ļoti labi izskatās. Parādīšam šo vilcināšanās solīti. Puiši, jūsu soļi! Ar visu rāmīti, ja? O, labais griezieniņš, un vilcināšanās solis, un uz otru pusi var turpināt dejot jau kreiso griezienu. Ja? Meitenes, parādīšu jūsu solī. O, labais griezienis atmuguris, vilcināšanās solis, un dejoju atmuguriski ar labo pēdu kreiso griezienu. Ar vilcināšanās solīt mēs varam pāriet no laba griezina uz kreiso griezienu. Līdz šim jūs mācējāt pāriet no labā uz kreiso griezienu, dejojot pamatsolīti starpā. Nu, šodien būs vilcināšanās solis. Nu ko, sāksim nodarbību. Tātad pa priekšu puiši, tad iedomājieties, ka šeit ir mala, tur ir zāles vidus. Jūs dejojat labo griezienu, protams, jūs dejojat vairāk uz malu. Nodejojat labo griezienu. Un viens, divi, trīs. Ja? Nodejojat labo griezienu. Un tālāk turpinājumu uzmīgi skatāmies. Kreisa pēda atmuguriski, solītis, viens. Ja? Es tā kā jau griežu augumiņu, jo man tomēr jāturpinā griezties pa labi. Tad viens, es griežu augumiņu. Kas notiek ar kāju? Es papēdīti pievelku. Velku pa grīdu. Tad es lieku solīti sānis. Hop, lieku solīti sānis. Un pievelku pirksta iekšējo malu kreisa pirkta. Pievelku iekšējo malu klāt, bet līdz galam nepievelku. Jo man būs jādejo to pašu kreiso pēdu. Ja? Un tad turpinājumu dejo kreiso pēdu uz priekšu. Un viens, divi, trīs. Un tas ir grieziens uz otru pusi. Ja? Vēlreiz rīti. Grieziens pa labi. Un viens, divi, trīs. Dejo atmuguriski viens. Papēc vēl pa grīdu. Griež augumu. Sāns. Un pievelku kreiso pirkstiņu klāt, pirksta iekšējā malu. Bet nepārnesu svāru, man nav trešais solis, man nav solīts klāt. Es tikai pievelku, tas ir vilcināšanās solis, tikai pievelku kreiso pēdņu, pirksta iekšējā malu. Un ar kreiso pēdu turpinu dejot uz priekšu. Kreiso griezinu, 1, 2, 3. Meitenes, kreisa pēdu uz atpakaļ, grieziniņš pa labi. Sienai tur, ja, malai tur. Un viens, divi, trīs. Un tagad jums ir solis uz priekšu ar labo pēdu. Viens. Protams, griežam augumiņu, mēs turpinām griezties. Un tad dejoju sāni divi. Jā, tikai dejoju uz pilnu pēdiņu. Puiši jums arī jādeju otrais solis uz pilnu pēdiņu. Es aizmirstu pateikt, bet visu jums tagad pasaku. Ja? Uz pilnu pēdiņu otrais solis. Un trešais solis vienkārši pievelku pirksta iekšējo labo pirkstu iekšējā maliņu. Tā kā tuvāk klāt, bet līdz galam nepievelku. Trešā soļa nav, nogaidu to trešo sītieniņu, un tad ar labo pēdu dejo atmuguris. Viens, divi, trīs. Ja? Vēlreiz meitenes, kreisa pēda atmuguris. Un viens, divi, trīs. Tas ir parastais labais grieziens, un tagad uz priekšu. Labā pēda uz priekšu, griež augumi, kreisa pēdiņa sānis uz pilnu pēdiņu. Man tur nav jāceļās uz augšu, es tad dejo uz pilnu pēdiņu. Pievalku labo pēdiņu pirksta iekšā maliņu klāt un ar labo pēdiņu turpinot tālāk dejot, trīs dejot kreiso griezienu. Puiši, arī jums tas pats, ja? Mala man tur,
Dejoju labo griezienu 2, 3, ar kreiso pēdņu uz atpakaļ 1, papēdīti velku pa grīdu. Tad lieku sulīti sānis, atcerieties uz pilnu pēdiņu. 2 un 3 pievelku pirksta, kreisā pirksta iekšējā malu. Un turpinu ar kreiso pēdiņu uz priekšu 2, 3. Ko pamēģināsim ar mūziku? Viens, divi, trīs, viens, puiši pa priekšu jūs, viens, tagad nostājamies, man ir mala, nedaudz diagonālīte, bet pret malu, pēdiņas kopā, celīši man ir salīti, man ir taisna muguriņa, un uzstājuši savu rāmīti, ja? Teikam viņš nedaudz pa kreisi, gatavi, ar labo pēdu uz priekšu, labais griezums pret malu. O, viens, divi, trīs, viens, divi, viens, divi, trīs. Ja? Meitenes, jūs, ar kreiso pēdņu uz atpakaļ, pret malu atmuguriski, ja? Gatavas. O, viens, divi, trīs, viens, divi, un uz otru pusi, trīs, ja? Nu ko? Pamēģiniet, patrenējieties mājās, paskatieties vēlreiz šo video, nofilmējiet, varat nofilmēt vēl tikai kājiņas no josas daļas līdz grīdai, ja jūs kautrēties visu augumā filmēties, ja? Atsūtiet man, es nokomentēšu, pateikšu, kas labi jums sanāk, pie kā vēl būtu jāpiestrādā, lai būtu pavisam skaisti. Un tad, kad mēs atkal satiksimies kopā, mēs noteikti šos jaunus solišus ieliksim jūsu kompozīcijas, un jums kompozīcijas kļūs jau tāds interesantāks. Labi, šodien viss. Paldies, līdz nākamajai reizītei. Atā!